Un mēs šajā svētku nedēļā turpinām sekot līdzi arī Jēkabpils dejotāju gaitām. Pēc ilgajiem mēģinājumiem viņu uz matračiem īsā miegā iekrīt vien uz pāris stundām. Jāžāvē izmirkušās drēbes vakaros un agri jāceļas rītos, lai sagatavotos koncertam. Bet pāri visam jābauda kopā būšanas prieks. Vairāk stāstāja Kīns. 11. Vakarā Daugavas stadiona apkaime. Bariņos vai pa vienam dejotāji pēc mēģinājuma atgriežas skolās, kurās dzīvo šo nedēļu. Pēdās nav dzīva vieta uz zemes, lai gan es pat nesaprotu, kā tas ir iespējams, ka viss ir pēdas ir tulznās. Oi, skolas durvis vienos naktī tiek slēgtas. Cik skarbi! Katrā stāvā savus kolektīvus. Laipni aicināti, mīļie mājās! Saguruši! Sveiki, veseli! Lielie jums pa pēdiņām! Tur ir zemes! Es ļoti gribu zemes! Naksniņus! Meitenes smējas, ka ir divas versijas par to, kā paiet vakari un naktis. Viena oficiālā versija – mammām. Atsisiet, mēs guļam. Telefoni nos. Telefoni nos. Bet, un tagad godīgi panorāmas skatītājiem. Ir kā ir jāmēģina pielāgoties. Vienu brīdi esi izmirstis, otru brīdi esi sarkans nodedzis. Un ir 3 stundas, lai normāli izgulētos apmēram. Jā. Tā kā ir jāpaspēja izgulināt tērpus un vispārā. Lielam naktīs neguļam. Jā. Tik cik, nezinu, 4 stundas un celies un jau brauc mēģinājumu. Jā. Ir jāspiež līdz galam, jo jau mēs te nonācām, protams, jāizmanto iespēju. Jā. Novērti ir svētki. Tik skaisti. Jā, jāizbauda. Saklūpam pie zemenītēm. Mēs saņēmām ziņu, ka šodien bērniem būs pārsteigums mājās. Un lūk! Man patīk, ka jūs sporta zāli sauc pa mājām. Nu, šī nedēļa, tās ir mūsu mājas. Latvieti mājas vienmēr ir tur, kur viņš ir. Tur, kur viņam lustīgi un laba, laimīga dzīvošana. Un šonadēļ mēs ļoti laimīgi jūtamies. Ir gan jautri brīži, ir grūti brīži, arī mēģinājumi un laikapstākļi. Bet, tas, ka mēs esam te kopā draugi, un tas padara to, manuprāt, vienu vienkārši foršu pavadītu laiku. Ir patīkami vakari pavadīt kopā ar visiem, spēlēt spēles, runājot, vienkārši atpūšoties, daloties kaut kādās atmiņās. Skolā mītošie kolektīvi viens otru apciemo un uzjautrina. Bet aiz šīs jautrības ir arī milzu nogurums un fiziskas sāpes. Kāds apdedz saulē, kādam ļoti sāp kāja. Ak, Dievs! Ak, Dievs! Un gaidam. Mokos, viss dziesmas sāks jau kaut kāds 5 dienas. Spēki beigsies jau kā es lūstu pušu, bet atskan tā foršā deja, man liekas, Kricburga deja šito, un tu sāc kustēties līdzi vienkārši. Bet ģitāru spēlēt vienmēr man pietiks spēka. Tā kā vienmēr, nakts vidū kaut vai. Pastalnieki soli izturēt līdz noslēguma koncertam Meža parkā un sadziedāšanās naktī. Tur arī tiksimies. Aija Kīnci, Vorža Pickis, Latvijas televīzija.